šajā rītā vairāk par gaisa temperatūru, jo mēs pirms brīža nedaudz sūkstījāmies, kad nu, ir jūtams tas rudens. Bet nu, lūk, aplūkosim vēsturiskos datus. 1984. Gadā Zosēnos reģistrēti -1,7 grādi, un tā ir zemākā gaisa temperatūra, kas Latvijā augustā ir reģistrēta. Tātad mums tikai... Nav tik slikti, mums Mērsragā +6 grādi, tātad nemaz nav tik vēsi un dienas gaitā kļūs ar viens siltāks un gaisa temperatūra sasniegs +20-25 grādus. Līdz karstuma rekordam, diemžēl, mums būs tālu, bet nedēļas izskaņā tāpat gaisa temperatūra paaugstināsies. Bet šajā rītā, jā, vēl ir jūtams dzestrums un kāda siltāka jaka. Noteikti noderēs. Gaisa temperatūra dienā sasniegs +20-25 grādus, laiks būs lielākoties saulains, arī sauss vien. Šobrīd rīta stundās vēl pa kādai lietu spilē Latvijas austrumos nopilēs. Rīgā gaisa iesils līdz +22-24 grādiem un arī Rīgā diena būs saulaina un sausa. Bet kā jau minēju, turpmākajās dienās Latvijā kļūs arvien siltāks.